Re, viss ēters ir te! Sejas maskas ir obligātas visās sabiedriskajās vietās, un jau vairākas dienas tās obligāti jālieto arī iekštelpās ārpus mājām, ja vien telpā neesi viens. Vai tas var ietekmēt sejas ādu, skaidro Dāvids Freidenfelds. Pašlaik maskas jāvalkā praktiski visur, visās sabiedriskās vietās un arī birojos. Tas nozīmē, ka šādā sejas maskā jāpavada gandrīz visa diena. Ja vien nav izteiktu alerģiju vai ādas jūtīguma, lielākajai daļai cilvēku problēmām nevajadzētu rasties. Sarūktināšu tos masku noliedzējus, kad lietošu masku un būs man uz sejas kaut kas ļoti slikts? Nē, īstenībā tā nav. Mitra vide zem maskas var veicināt tauku dziedzeru darbību, it īpaši gados jauniem cilvēkiem. Arī lietojot kosmētiku zem maskas var rasties iekaisumi. Tas ir tik tiešām tas mitrums, kas krājās un kurš darbojas nedaudz kairinoši priekš sejas ādas. Ļoti augstā laikā, protams, arī izējot no telpas, tāpat noslaukam šo te lieko mitrumu. Un augstā laikā ir ieteicams ādai lietot arī mazbišķiņ taukainākus līdzekļus, lai āda nepaliek sausa. Ja āda zem maskas sāk iekaist, parādās pīnas vai veidojas izteikts mitrums, pirmām kārtām jāpievērš uzmanība maskai, kas tiek izmantota. Šīs ķibeles ir biežāk sastopamas lietojot tieši auduma maskas. Biežāk notiekās ar kādām skaistām krāsotām maskām, kur ir krāsvielas, tur ir alerģiskas reakcijas. Sejas maska nemaina jūsu paražas un tradīcijas. Sejas ādas kopšanai, ja jums ir taukaina āda, jūs viņu turpinat kopt kā taukainu. Ja jums ir jūtīga āda, esiet varbūt piesardzīgāki tīpaši ar maskas izvēli. Svarīgi ir seju kārtīgi noskalot no rīta un vakarā, pirms un pēc maskas valkāšanas. Seju nedrīkst tīrīt ar spirta bāzes dezinfekcijas līdzekļiem. Rodoties iekaisumam, jāizmanto maigi ādas tīrīšanas līdzekļi un jākonsultējās ar speciālistu. Dāvids Freidenfelds, Dzintars Spriņģis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.